par mani, tevi un mums visiem. Cita domnīca. Gribējās vairāk ar klases biedriem pabūt, jo tās ekskursijas laika iekrita treniņu laikā un es devu priekšroku tajā brīdī treniņiem. Kaut es tagad uzskatu, ka es domāju, ka tas viens treniņš varbūt nemaz tik daudz neizmainītu to hokeja karjeru un varēja pabūt vairāk ar klasi un izbaudīt to brīvo laiku, jo es sanācu jau no diezko agra vecuma tā nopietni pievērsties hokejam. Cita domnīca. Mēs esam atpakaļ. Atvainojamies par šo nelielo pauzi. Iespējams, tu pat to nepamanīji, vainot var mani vai kādu citu kā vienu vēlies. Un tas paliek vēsturē, jo tagad ne mums ir jaunākais cits domnīcas redījums. Un kā jau vienmēr, cita domnīca vēst par aktualitātēm un svarīgiem vai mazāk svarīgiem jautājumiem. Viens no šiem tematiem lielākoties pateicoties mūsu hokeja izlases fantastiskajiem panākumiem, ja es aizmirstu, tas notika maijā, ir profesionālais sports. Tas ir temats, kur šodien apskatīsim, jo iespējams augs gan jauniešu, gan bērnu, gan vecāku interesi par hokeju vai kādu citu sportu, un mēs vēlamies par to parunāt, lai redzētu ne tikai to, kas sagaida brīdī, kad atrodies triumfa virsotnē, bet arī to, kādas varētu būt profesionālās sporta ēnas puses. Pirms iepazīstinu ar šīs reizes viesiem, par profesionālu sportu esam dzirdējuši, vai vismaz tīmeklī ir parādījušies tādi vārdi, ka tas nodara kaitējumu veselībai, tas ir dārgi izspriece, ir ietekmes psihisko veselību. Pārdzīvojot gan zaudējumus, gan traumas un nodarbojoties ar profesionālu sportu, nav tāda jēdziena kā brīvais laiks. Šeit studijā ir Ulu Zirne, radoša personība, arī satura veidotāja, un profesionālu sportu viņam pameta 2022. Gadā. Divreiz ir piedalījusies olimpiskajās spēlēs, un sports, ar kuru viņa nodarbojās, bija kamaniņu braukšana. Sveika! Sveiki! Dans Ločmēlis ir latviešu hokejists, uzbrucējs un Latvijas hokeja izlases dalībnieks. Sveiks! Šau. Vēlos sākt ar jūsu pašu pieredzi. Ar ko sākās profesionāls sports jūsu dzīvēs? Pirmkārt, es izmantošu savu pirmo ēteru laiku, lai apsveiktu tevi personīgi ar lielisko sasniegumu. Paldies! Un tiešām man īstenībā ir, es tev, Karmen, kad tu man aicināji uz šo redzījumus jautāju, ar ko man būs jārunā, un tad es biju īstenībā ļoti priecīga. Ka tas esi tu, jo man liekas ļoti interesanti ir tieši, jo tu esi tas tieši pretstats, ja es esmu tā, kas ir jau noslēgus karjeru, tu esi tas jaunais perspektīvais, kurš šobrīd ir izdzīvo to savu sapni, jā, un tas man liekas ļoti iedvesmojošam forši, tāpēc es esmu priecīgi šeit būt un atgriežoties pie tā jautājums bija par sākumu, jā. Kā es nonācu profesionālajā sportā? Pirmkārt jau kurā brīdī sākas profesionālais sports, jā, vai ne? Jā, mēs pirms raidījuma par to runājam ar Dani, viņš teica to, ka viņam jau īsti nebija līdz šim. Man bija tāds paga, kas notiek pirms tam. jā, ka tas jau, tur jau tā lieta, ka tas nav tā, ka tu aizie, un tu tagad zini, tagad ir neprofesionāli, un tagad es to sāku darīt profesionāli. Apsākļi ir dažādi, bet arī man tas bija sākās ar to, ka es 8 gadu vecumā pilnīgi nejauši nonācu kamariņu sportā. Pirmkārt pat īsti vēlmes kaut ko tur baigi sasniegt darīt, es sākāšu to, kas vienkārši aizbrauc vasarā uz nometni, lai man būtu fiziska aktivitāte, man vienkārši gribējās uz kaut kādu nometni, jo visi bērni brauc uz nometnēm, un tad tāds sākās sākotnēji arī pat caur tādu, ka es pat nezināju, vai es tur baigi gribu, negribu, es vienkārši gāju, un soli pa solim, man tā kā patika vienkārši... Man vienmēr patika aizrauga kaut kādas interesantas lietas, kaut kas bišķiņa traks, kamniņu sports, tur tas ātrums un viss. Un tā tas pilnīgi tā nejauši notika no tā, ka tu sākumā vienkārši eji un dari it kā to, kas tev tā kā interesē un patīk. Man ļoti palīdzēja arī tā pieeja no manas mammas puses par to, ka ir daudz vecāki, kas tieši liek un virza tos bērnus, kas daudziem palīdz. Man tieši palīdzēja tas, ka viņi teica, tu vari neiet, bet tad vienkārši neie vispār. Un tad izvēlēs tajā dienā, kad šodien es negribu treniņu, tad tāds, bet tad tas ir viss tā kā. Un tad katru reizi tas man bija tāds, ka es saprotu, ka nē, es patiešām to gribu. Un tad caur tādu pilnīgi tādu neapzinātu, bet tādu
cītīgu iešanu uz tiem treniņiem, tu pēkšņi saproti, nu, tu piedalies sacensībos, tu sāc jau braukt uz ārzemēm, tev sākās jau tur visādi pasaules kausa posmi starptautiskie, un tad pēkšņi jau tu nonāc tajā, ka tu saproti, okei, medaļas, man laikam kaut kas sanāk, un tad, tas, tad tu pēkšņi attopies, ka tas jau ir, nu, es nezinu, ja tev sāk par to maksāt, tas skaitās profesionālais sports, es nezinu, bet attopies tajā, ka tā ir tava jau profesija, lai gan tu vēl īstenībā mācies skolā un īstenībā jau esi vēl tikai bērns. Un, man liekas, tur arī sākās tikai tas interesantums un tas unikālais, ka tu dzīvo tādas, tādas tikā divas dzīves starp to, ka tev it kā ir tur tā, tā skola un ir viss, kas ir tādiem, nu, visiem bērniem, jauniešiem. Bet tev pat laikā tu esi jau, jau jā, ka tev ir karjera. Tas tā. Man pilnīgi teiks, ka tu vēl atcerējies, tā izgāju pilnībā atpakaļ uz to, to brīdi, tajā visā. Jā, tad tu joprojām gribi, lai es atbildes to, kad sāks profesionālais sports. Mēs esam sapratuši, ka mēs nevaram novilkt kaut kādu. Noteikti, nē, nu, es varu pateikt, ka, nu, labi, kaut vai no brīža, kad es biju Latvijas izlasē nonācu, kas arī bija diezgan agars vecums, un es jau, manuprāt, 17 gados, tā varbūt varētu arī teikt, līdz tam es biju tā kā junioru izlasē, man bija 16 gados, man bija vēl jauniešu olimpiskās spēles, kuras ieguvis jau pirmo medaļu, nu kuras ieguva Olimpiskovo jauniešu olimpiskā medaļa. Un tad pēc tam jau sekoju attiecīgi, kā mums ir visi valsts kritērija ar olimpiskiem sastāviem un to visu, un kopš tā brīža, tad manuprāt, es jau arī aizgāju tā diezgan jau, teiksim, jā, tad profesionāli, un tad jau sākās gatavošanās olimpiskajām spēlēm Sočos, kad jās vēl gāja 12. Klasē. Dan, tad wow. Tavā gadījumā mēs pārfrāzēsim. Kad sākās sports tavā dzīvē, kad sākās hokejs tavā dzīvē? Jā, kā mēs jau pirms studijas runājām, es vēl pa īsto profesionāli neuzskatīju. Es domāju, tas ir klips par profesionāli, tad, kad tu sevi var jau dzīvi nodrošināt, kādu naudu saņem, un es domāju, ka man vēl uz priekšā. Tas ir mēs mēģis kļūt par profesionāli, bet mana hokeja karjera sākās diezko agrā vecumā. Mani tētis jau slidām uzlika 2 gadu vecumā, viņš man tā mēģināja jau mazliet ievirzīt pats hokejā, un tad pēc vienas slidošanas reizes es palikām pasīties treniņu, un es tētim paprasīju, vai es arī varētu ar džekiem paslidot, jo iztījās tik interesanti, tur visi kopā kā komanda, ka daudz jautrības, un tad es arī 4 gadu vecumā pirmo reizi pamēģināju pie hokeja komandas pavadīt treniņu, un no tā laika tas ir tikai, nezinu, manā sirdī. Man ļoti patīk, un es domāju, vairāk tikai pusi dzīvi valta jau hokejam. Vai tu ļāvies vienkārši visam tam, kas notika? Jā, nu tētis mani neuzspied, viņš tā mani mēģināja ievirzīt neuzspiežot, bet un tā kā virzīja tā lēnā, es lai tikai man pat īsti nesanāca pamēģināt citu sportu veidus, jau no 4 gadu vecuma tikai praktiski hokeja. Un jo hokejs praktiski sanāca gandrīz katru dienu. Man liekas, ka es tā kā atskatos, ka mazliet pat daudz, ka varēja vairāk brīvo laiku izbaudīt. Nesanāca pat īsti uz ekskursijām aizbraudēt hokeja, tā kā varbūt bišķi pamainīt kaut ko, ja varētu vēlreiz iet. Tas ir tieši tas, ko es vēlējos jums abiem jautājāt, kā jūs bērnība atšķīrās no vienaudžiem un kas bija tas, kas trūka. Viens ir šīs ekskursijas, kas vēl ir tāds, kas nu, aizgāja ar degunu. Es laikam pilnīgi otrādāk uz šo skatos, kas man trūka, pilnīgi nekas. Es teiktu, ka es esmu kaut kādā mērā pat pateicīga tai dzīves loterijai, ka man ir bijusi tā iespēja tā kā izdzīvot šo sportista karjeru jau tik agrā vecumā, un ka tagad joprojām man ir, nu, man ir 27 gadi, kas nav daudz, bet tā kā tu jau esi izdzīvojis veselu vienkārši dzīvi, un atskatoties uz to laiku arī, tad jau skaidrs, ka bija balītes, kurām es netiku, skaidrs, ka es nebiju bieži Latvijā, kad ir tur dzimšanas dienas svētki, un vēl nezinu kas, bet pat tad es neskatījos uz to, ka es kaut ko zaudētu. Man tāpat tās likās vienmēr, ka es esmu tikai pat es nezinu, soli priekšā, jo nu, skaidrs, ka ir vajadzīga izglītība, ir vajadzīgs tas skolas solis, bet nu, ja tu vari vēl paspēt paralēli, kamēr
Kamēr citi sēž skolas solā, tu jau izbraukā vēl pusi pasauli un tomēr vēl paspēja arī to izdarīt tos pienākumus, kas saistās ar mācībām. Nu, man liekas, tas ir, nu jā, tas skaidrs, ka ir ballīts, bet nu, viņas būs... Viņas nekur nepazudīs, viņas noteikti nekur nepazudīs, un arī nu, kaut kā, protams, atkarīgs no gan no sporta veida, gan no visa kopuma, bet nu, tāpat var jau tas viss arī ir kaut kāds laika un prioritāšu menedžments, un tas ir tas, jā, nu, kā tu skaties uz to, tā kā es tiešām nedomāju, ka kaut ko palaid garām, noteikti iegūst vairāk nekā palaid garām. Nu jā, man mazliet tomēr gribējās vairāk ar klases biedriem pabūt, jo tās ekskursijas laika iekrita treniņu laikā, un es devu priekšroku tajā brīdī treniņiem. Kaut es tagad uzskatu, ka es domāju, ka tas viens treniņš varbūt nemaz tik daudz neizmanītu to hokeja karjeru un varēja pabūt vairāk ar klasi un izbaudīt to brīvo laiku, jo, lai es sanācu jau diezko agra vecuma tā nopietni pievērsties hokejam. Kaut gan tas ir neesis varbūt augļas man tagad, un jā, nu, varbūt tas tagad tā kā saka, visu tā kā atspoguļo, kas varbūt bērnībā nebūtu tik daudz atpūsties, bet tagad ar komandām sanāk daudz ceļot, kā piemēram šogad man pirmo reizi tik daudz reizi sanāc būt ārvalstīs, mums, kad 10 reizi sanāc lidot ar hokeja komandu, un tas jau arī kā ekskursija. Jo, tagad tu dabūs savas ekskursijas. Tev reāli next level klases ekskursijas. Jā, tagad tās ekskursijas tā kā nāk atpakaļ lēnām, un tu aizbrauc uz citu valsti, tur jau tikai dažas dienas uz hokejs ir, un tev ir tas daudz arī brīvais laiks sanāk, un tev ir iespēja apskatīt citas valstis, un tev pat par to nav jāmaksā, tā kā tagad sanāk tev lēnām visu dabūt atpakaļ to, ko tu nedabūji bērnībā izpildīt varbūt. Un iespējams arī pilnīgi citā līmenī tas viss ir, kā jau Ulu teica, ka tas, nu, nu šeit iespējams ir... vairāk arī atcerēsies. Un vēl es, nu, te jau droši vien mums arī ir tā sporta veida atšķirība, jo, manuprāt, hokejs, nu, viņš ir tas sporta veids, kā mēs jau zinām, kur jau no agra vecuma. Es nedomāju, ka es trenējos tik daudz kā jebkurš hokejists, vai, nu, tā kā vispār, ka tā sporta veida atšķirības, ka tiešām visi vienmēr uzsver tos hokejistu bērnus, kur ir tur jāvadā 4 no rīta uz treniņiem, un ka tas ir tāds tur... Jā, nu, bija ļoti jauks video par dienu pēc Latvijas izlases uzvaras. Pirmdienas rīts 6 no rīta, un mazais hokejists pats velk savu somas mašīnu. Visai valstī brīvdien viņam ir treniņš. Nu, jā. Tā labi salikās kopā tas viss. Jā, tāpēc domāju, ka te arī ir tas bišķiņ atšķirība tajā, ka, man liekas, hokejs ir tiešām jau no paša tā sākuma jau tāds rītīgi. Iemācījies staigāt, vēl neesi iemācījies staigāt slidas. Jā, mums sanāk, ka pašā viss sporta veidi, ja tu atrodies, spēlē futbolu, tu trenējies futbolā, skriešanu, visu tavu noteikti tā kā vienā vietā. Mums ir ledus laukums, kur tev uz ledus jātrenē visādi uzdevumi. Tas sanāk vēl ārpus ledus laukuma trenēties, un sanāk, ka tev jābūt daudzpusīgam. Arī visi pārējie sporta veidi jāmāk spēlēt, lai tu attīstītos un varētu uz ledus būt tāds vispusējs. Un tev tas ir izdevies? Man pagaidām diezko labi izdodas, vēl jau viss ir priekšē. Kas vispār liecina jūsuprāt par to, vai sportā būs panākumi vai nebūs, jo ne jau visi, kas sāk 2 vai 8 gadu vecumā, nonāk līdz medaļām? Kurā brīdī varbūt cilvēks var saprast, ka man kaut kas ir jāmaina, vai man ir jāiet prom, vai kaut kas tamlīdzīgs? Nu, es teiktu, ka tas ir ļoti, ļoti tiešām jājūt. Jo, nu, tā situācija var mainīties no dienas uz dienu. Nu, sports ir tāds, nu, viendien tu esi ar bronzas medaļu zenītā augšā un viss notiek. Un tu, ne, nu, tu tiešām nezini, kad kas notiks ar jebko, gan tavu kaut kādu veselību traumām, gan arī visi ārēji apstākļi, kas tik ļoti ietekmē to sporta pasauli un to, vai tevi izvēlēsies. Nē, un, nu, tur tiešām ir tik daudz tie apstākļi, ka to nevar paredzēt, bet un arī agrā vecumā tas tiešām ir vairāk tāds, ka, nu, ja tev patīk un ja tev ir kaut kas tajā aizrauj, tad noteikti turpini, bet tad es teiktu, ka tāds varbūt jau pabeidzot varbūt to vidusskolu, tas varbūt arī ir tas brīdis, ka tev ir, nu, jāsāk domāt par izglītību un vispārējo, un tad varbūt tas varētu būt tas atskaites punkts, ka tu pats priekš sevis saproti, ka
Nu, kur es šobrīd esmu un nu, cik tev ir iekšā motivācija? Skaidrs, ka tu pabeidz skolu, tev ir 18, 19, tāpat tev vēl ir viss priekšā un ka tas ir tas laiks, ka tu vari, ja tu saproti, ka man tas sports ir jādara tagad un es redzu, ka tur ir jāiegulda un tas jāuzstāda par prioritāti, tad es domāju, ka tas ir jādara. Bet, man liekas, nu, pirmkārt jau tas sākums ir tiešām ļoti, kā tev ievirzās vispār tas, saka, kā manā gadījumā tas bija bez nekādiem uzstādījumiem, mērķiem, kas tur būšu olimpiskajā spēlēs, es vienkārši nonācu caur to, ka es darīju to, kas man patīk, un man vienkārši izdevās, un tad ir atkal citi, kad varbūt neizdodās, bet tas neizslēdz to, ka vēlāk varētu izdoties. Tāpēc es teiktu, ka ir svarīgi nu vispār jebkurā posmā, kad tu esi savā sportista karjerā, nu, paturēt pakausī to domu par to backup plānu, lai tev viņš ir uzreiz skedžs, ka ir brīži arī man bija, kad es 100% zināju, ka man prioritāte ir sports un es pakārtoju visu sportam. Tad saproti, izdzīvo dažādas pieredzes. Man liekas, tajā brīdī, kad tu saskaries tieši ar to kontrastu, ar to, ka visiem, cik tu esi tā kā, jā, nu, pieprasīts un cik viss ir labi, tad, kad tev ir tie rezultāti un skaidrs, ka kuram sportistam pienāk tas brīdis, kad ir kaut kāds krītums, lielāks vai mazāks, bet nu, kaut kur jau viņš ir. Un tad paskatīties, kas notiek tad. Un tajā brīdī, kad tu saliec kopā un, man liekas, jo ātrāk tu pats priekš sevi saproti to, ka šī ir tāda, nu, tā nav profesija, tas ir kaut kas pilnīgi unikāls, ir kaut kas pilnīgi savādāks. Un, ja tu pats priekš sevi tā kā to saproti, un es teiktu, ka tā ir īstenībā unikāla iespēja mācīties viskaut ko citu, ko tu nekad nevarētu iemācīties ne skolā, nekur. Nu, tas ir tas, kā manuprāt, kā es esmu arī visu savu sportistu karjeru, man bija sajūta, es nezinu, man viens to nekad nemācīja neteic, bet man tā kā tas automātiski bija šī sajūta par to, ka ja es esmu sportista, es esmu nu, kaut kādā ziņā nu, iedvesmoju, vai esmu kaut kāds piemērs, vai nu, uz tevi skatās. Un arī vērtē, un man šķiet, ka sevišķi vērtē cilvēki, kas nav pat saistīti ar sportu, nu, kas ir vienkārši skatītāji, kas skatās jā. Tā nesanāca viss. Jā, ir tie lielākie eksperti parasti. Nē, bet man liekas, ka tas, ko mēs kā sportisti vislabākais, ko tu var darīt, ir tās iespējas, kas tev ir, un jo sevišķi, piemēram, arī atsaucoties, kā tu esi šajā situācijā šobrīd, kad tev viss izdodas, kad tu tajā brīdī, kad tev viss izdodas, paņem maksimumu katra intervija, ir mediju treniņš, katra intervija, katrs raidījums, viss, kur tev aicina, tā ir iespēja sevi parādīt, kas attiecīgi tajā brīdī var būt, ka tev būs kaut kāds rezultāts krītums, vai iespējams, tu jau būs beidzis savu karjeru, viss atcerēsies, o, tu biji, varbūt aizmirsīs, kuras tev tur vietas bija vai vēl kaut ko, bet viss atcerēsies, ka tu biji tas interesantais, foršais, tu biji tas, kurš nāca, tu biji tas, kurš iesaisties, un beigās, mēs runājam par vispār par sportu kā tādu, un ko tas dod Latvijai, nu tad mums jau lielā vīra arī saka, ka sportisti ir, nu, tā kā diplomāti. Nu, ja tev ir iespēja nest kā to kaut kādu Latvijas vārdu pasaulē, tad tas ir jādara, un, man liekas, tas ir dienu no dienas tāds treniņš, kuru attiecīgi pēc tam noslēdzot karjeru, tu vari izmantot. Kurā brīdī tu saprati, ka tev sanāks, un kas vispār liecina par to, ka sportā būs vai nebūs panākumu? Es pat nezinu, kurā brīdī es domāju, ka mēs sanāks, un vienkārši, man liekas, tā mīlestība pret hokeju ir tik liela, ka es to daru ar baudu, katru dienu eju uz treniņu, vienkārši, nezinu, tā jau man kā ikdiena ir, un es vienkārši pat grūti atbildēju, kurā brīdī es sapratu. Es vienkārši vēl turpinu, es pat nezinu, vai es sapratu. Vai tu esi sapratis, kas notika hokeja čempionātā? Es nesapratu, kas notika. Es vienkārši baudu to mirkli, ko es varu izbaudīt ar hokeju, ar draugiem. Un, jā, un man liekas par tiem jaunajiem bērniem, ko es ieteiktu mazliet, ka viņiem varbūt pamēģināt vairākus sporta veidus un atrast to savu sportu veidu, par ko viņam ir lielākā mīlestība, varbūt kurš viņam vairāk sanāk nevis
ja tikai vienā sportā un cīnīties, izsisties, un 16 gados tev jau viņš vairāk nepatīk, un tev viņš nesanāk, un tad tu beidz. Tad tu nezini, ko tālāk darīt, ko mācīties, un tu tāds apjucis esi. Tāpēc es šodien spēlēju Zviedrijā, un man patīk skandināvu sistēmu, ka viņiem praktiski obligāti ir līdz 16 gadiem jāiet 3 sporta veidos. Un, 3? Jā, tāpēc 16 gadiem viņi paši izvēlās, kurš viņiem patīk labāk, un man liekas, tas ir tas labs vecums, ka tu jau tikai mazliet esi pieaudis un saproti, ko tu vēlies. Un es domāju, ka latviešu bērniem tas arī nenāk par sliktu kaut ko līdzīgu pamēģināt. Ulu, iepriekš atbildot uz jautājumu, minēja par to, ka vienmēr jābūt kādam plānam B, vai tu esi domājis par savu plānu B? Jā. Kaut kā tālā nākotnē, protams. Jā, es tieši tagad nākamā sezonā spēlēšu koledžā. Atsanais gan spēlēju hokeju, gan mācīties, tā kā plāns ir pabeigt skolu un vēl paralēli spēlē hokeju, tā kā būs tas plāns B pēc karjeras, un tad jau redzēs, cik tā varēs spēlēt hokeju, un tad būs jādomā, ko darīt pēc hokeja. Vai laikā, kad tu devies spēlēt uz Zviedriju un tu pavadīji laiku mācoties tālmācībā, tev nebija bail, ka kaut kas nesanāks vienā vai otrā? Jo tomēr tu varētu teikt, tu riskēji, vienkārši gājis to Jā. Mērķi un viss notika. Braucot uz Zviedriju, bija tāda neziņa sajūta, ko gaidīt, bet aizbraucot uz turienu, redzot tos apstākļus, kas viņiem ir, bija tiešām liels šoks, jo tik daudz iespējas kā viņiem es pat nevarēju iedomāties. Tur tu var trenēties jebkurā brīdī, treneri ir atvērti visu laiku, un tur ir tā attīstība daudz vieglāka, man liekas, nekā Latvijā. Tāpēc uztraukums par karjeru nebija īsti nevienā brīdī. Man šeit, ka mēs varam tevi tā kā varam pierakstīt apakšā zem vārdu, kā šmielstības hokeja. Tas jau, man liekas, ir jebkuram sportistam, nu, ka tur nevar neko sasniegt un neko izdarīt, ja tev nav tā mīlestība. Tur jau ir, tāpēc tas sports arī ir tik brutāls, ka tu tik ātri aizmirsti kaut kādas neveiksmes un to visu kaut kādu negatīvo, tik līdz tev ir viena kaut kāda uzvara un tev pietiek ar vienu to sajūtu to, ka tu vari un ka ir, lai aizmirsti tā kā visu, ka tev bija grūti un. Jā, tāpēc viņš ir tik unikāls, tas sports. Bet tomēr es gribētu mazliet papreparēt un uzzināt to, kā jūsprāt ir sporta mīnusi. Kas ir tas tomēr sliktais, ja jūs esat gatavi par to stāstīt, dans jau nopūtā? Hokejam tie ir daudz. Es nezinu, man liekas, ka pirmkārt tās traumas ir tas lielākais mīnus, jo tu praktiski katru dienu dzīvo, tev ir tā kaut kur sāp no glūtas tiskā, bet tu jau vienkārši pie tā pierodi un dzīvo un pat nedomā. Ar visām sāpēm? Jā, tu jau pierodi, tās tev katru dienu kaut kas mazliet sāp un tu pat to nedomā, bet cik es esmu dzirdējis, ka pēc karjeras tas mazliet traucē, ka tev problēmas ar ceļiem, tu nevar iet īsti futbolu uzspēlt vai kaut ko tā, pa ko tu īsti neiedomējies karjeras laikā, tā ka tā varētu būt viena no lietām un otra no lietām ir sā profesijas izvēle, ko darīt varbūt pēc hokeja, ka tagad iespējams ir vieglāk, jo tu vari mācīties attālināt un dabūt izglītību vieglāk, bet hokejas, kuri tagad pēc karjeras, viņam ir grūti atrast savu vietu dzīvē pēc sporta, tā kā es domāju, tas varētu būt otrs mīnus, bet man liekas, tie mīnusi tā kā zūd, spēlējot sporta, ko tu mīli, jo, es nezinu, tu jau sāp, bet tu tāpat eji ar prieku, jo, kā jau saka, tā mīlis ir vienkārši tik liela, ka bet vai tu to, vai šo es eju par spītam, ka man sāp, sportists iemācās pats savā, vai tomēr treners ir tas, kurš tā kā aizdzen viņu cauri sāpēm cīnīties un piedalīties? Nu, jā, jo tu spēlē augstākā līmenī, jo tev no tevis lielāka prasība, un tev ir jāspēlē cauri sāpēm, bet tāpat dienas beigās tu esi tas lēmējs, vai tu gribi spēlēt caur sāpēm vai nē, tā kā visi beigās uz tevi. Jā, man interesanti klausīties, jo atkal ar to kontrastu un atšķirību, ka Dans vēl ir tajā brīdī, ka rekords ar mīlestību var malt. Sāpes, bet mīlestību. Jā, tad es droši vien jau pusotru gadu noslēgus karjeru varu jau vairāk kaut kādu, zinu, tādu skaidrāku vīziju paskatīties uz tiem mīnusiem. Pirmkārt, tās sāpes. Ir ietuvas vēl?
Nē, ir tā kā burciski ir tik labi, ka ir tik labi, kad tiešām es īstenībā, nu man vēl tas kamniņu sports, kur nu, ar skaklu bija nu, šausmīgi, ka tu katru dienu brauc pa to trasu un ka tu jau esi pieredzi pie tā, ka tev uz laiku ir savilkti pleci. Man liekas, burtiski pagāja pusgads, līdz es tā kā sajūtu to, ka wow, man nav vairs tie savilktie pleci. Nu, ka tu tiešām tu tik ļoti pierodi pie tā visu un īstenībā, jā, gan tās fiziskās sāpes, gan visu tu tiešām tik ļoti pierodi un tik ļoti esi gatavs pielāgoties visam. Un tad, jā, ka tagad pēc pusotra gada padzīvojot īsto, nē, bet, nu, kā to pateikt, īsto dzīvi, parasto dzīvi. Parasto dzīvi, nu, teiksim tā, ka, nu, jā, ka tu redzi tur tās nu, īsumā sakot, man šobrīd viss liekas vieglāk. Es apsolu, ka pēc tam viss ir vieglāk. Bet tas, protams, ir arī atgriežoties pie tā, nu, ja tev ir ko darīt pēc tās karjeras, kas ir tāds, manuprāt, arī nopietnākais tas jautājums, un kur arī rodās visas tās problēmas. Tāpēc es jau iepriekš tur daudz aizrunājos par to, ko tu var darīt jau paralēli. Viens ir skaidrs, ka arī šobrīd ir lieliskas iespējas mācīties, jau attālināt, bet vispār pašam priekš sevis, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgi saprast, kas vispār ir tas, kas tev interesē, kas ir vēl tas, ko tu gribi darīt, un ja tu to zini, un ja tu paralēli mani, tu varbūt vari jau sākt mācīties, vai tev, nu, ka tu, tāpat kā mēs, kamēr tu esi sportistu, naktī, vakarā pirms gulētiešanas sapņo, kā tu izcīnīsi medaļu, tieši tāpat varētu arī pasapņot, kā es dzīvošu pēc savas sportistu karjeras, tas ir vēl viena lieta, kas var būt liels mīnus, bet es gribētu tāpēc par to aktualizēt to tematu, ka tas var būt liels plus, jo tas, ko tu iemācies un tās iespējas, kuras tev ir, ja tu viņas novērtē un izmanto, kamēr tu esi sportā, kaut vai tas, cik daudz laika tu vari veltīt sev. Tā kā burtiski būšana par sportistu ir tas, ka tu no rīta līdz vakaram domā par sevi, par savu, kā tu izies tavā gadījumā, kā tu izies uz laukumu, kā tu izies uz startu, lai tu jūties pēc iespējas labāk, tu vienmēr esi gatavs darīt savu maksimumu, un tas ir tas, ko tu esi mācies, un tu esi iemācies savu ķermeni, savu prātu, tu tā kā, tev ir tik daudz tādas, nu, teiksim, superspējas, kas ir parastajā dzīvē, un ja tu pēc tam to iemācies visu integrēt, ka tur ir tas, kas teiktu, ka ir jāiemācās tas, jāsaprot, cik daudz tu iemācies esot sportists, un tad attiecīgi to pelētot īstajā dzīvē. Un, pie mīnusu sadaļas, nu vienu es noteikti nosaukšu, kas ir Latvijas sports, droši vien ārzemēs ir mazliet savādāk, bet nu jā, Latvijas sportā noteikti liels mīnus ir tieši tā sporta sistēmas nesakārtotība un tas, ka nu, tie spēles noteikumi strauji mainās un tad tas ir viens, ka es esmu pieredusi un man tā domāšana ir tāda, ka tas darbs, ko tu ieguldi, nu, tad tu attiecīgi saņem preti, un tad, man liekas, ka te mēs tie sportistais tās savas mīlestības pret sportu bieži vien esam tādā beigās bišķiņ muļķīšu lomā ar to, ka skaidrs, ka viņi daļ tās mīlestības ir gatavi tur darīt, kā jau Dans arī minēja, nu, daudz kam tā kā stāvēt pāri, un tad jā, nu, kurš, cik ilgi tu esi gatavs to darīt, tas ir tāds jautājums. Vai sanāk tā, ka ja tu nodarbojies ar sportu, varbūt vēl nav bijis šie pirmie rezultāti, bet tu tomēr strādā, tu ieguldi tajā līdzekļus, ieguldi sevi, vai sanāk tā, ka tev paralēli principā būtu jāstrādā, ja mēs runājam par Latviju. Jāmeklē veidi, kā pašam finansēt savu nodarbošanos, kas it kā ir tavs darbs, bet... Nu jā, tas ļoti atkarīgs no situācijas, no sporta veida, un skaidrs, ka šobrīd ir Latvijā valsts finansē, bet nu, valstī nav tik daudz naudas, lai finansētu visus sportistus un adekvāti finansētu, tāpēc nu, arī vēl viens tas mans ieteikums būtu tāds, ka tu kā sportists, ja tu esi izvēlējies šo ceļu, nu varbūt uzreiz vienkārši apzināties to, ka es pats uzņemos atbildību par sevi, un tiešām meklēt veidus un visus paralēli. Tāpat šobrīd, nu, reāli, ja tu esi labs sportists, tātad tu esi populārs,
tātad kā darbojas mūsdienās, nu, tas ir mārketings. Es arī uzskatu, ka sports palielam ir mārketings un sports ir izklaida. Un ja tu izklaidē savu auditoriju, tad tu arī pelni naudu. Nu, tas ir šobrīd uz to, man liekas, arī iet viss sporta industrija. Man izskatās, ka Dans ir sācis aizdomāties, kā viņš varētu izmantot. Es starp citu, es paskatījos pirms nākšanas šajienī, es paskatījos tevi ieguglēju, loģiski. Jā. Es paskatījos, ka tu neko nedari Instagramā. Jā, es tagad pēc čempionāta mēģinu kaut ko, plānoju kaut ko, jā, nodarboties vairāk ar sociālajiem tīkliem, ko man arī ieteica Amerika, tā tu padari savu populāru, kā arī es runāju ar Lauri Dārziņu, tagad pēc hokeja karjeras viņš pat, no hokeja spēlēt nesaprāt, cik tas ir nozīmīgi sev pateisīt populārāko apkārt, un jā, tie sociālā tīkli tagad ir tā kā reāla modē, un tu tā savu ka saku, tēlu var pacelt daudz augstāk ar sociālajiem tīkliem. Bet tas ir interesanti, jo es skatījos arī, man radās sajūk tieši izlases jaunajam galam ir šī pasīva aktivitāte Instagramā. Varbūt jums ir jāatstu TikTok, es nezinu, jums ir kaut kas varbūt neinteresē. Nē, noteikti, kā, jo tas šobrīd ir arī, ja paskatās visu ārzemju sportus un visu. Man īstenībā, mazliet man ir sanācis pasakot amerikāņu futbolu, un līdz tas ir labākais mārketings, kas vien var būt. Tur tikai ir burtiski, tur jau, tu esi jau ticis tur, tajā zenītā, tur jau ir viena alga, tā kā, nu nav viena alga, bet tie rezultāti jau kļūst, skaidrs, ka viņi ir svarīgi, tas ir sports, bet jo tu esi interesantāka personība, tu arī nepazudīsi tajā sporta pasaulē. Jā, bet tas arī nav vieglas darbs ar tiem sociālajiem tīkliem, tas aizņem laiku un tā, un tu atnāc pēc treniņu, tad tev īsti nav tā griba strādāt ar sociālajiem tīkliem, man personīgi teiktu, bet Man ir sajūta, kāds šo noklausīsies un pēc tam gribēs palīdzēt, jo man šeit bija redzams arī pēc tam, kad sākumā, kad nu, izlases vienkārši spēlēja, vēl nebija tāda ažiotāža, bet bija viens brīdis, kad sāka visi meklēt, kas ir tas, jo ir zināmie uzvāri un tur ir mazāk zināmie, un tad cilvēki meklē, kas viņš ir, kā viņš izskatās, un tad sākas kaut kādas diskusijas, ka tur tas ir tāds, ka cilvēki sāk parādās tā interesi viņiem arī. Jā, tas ir tas, ko es saku, tad, kad tu esi tajā topā, nu tad izmanto to maksimumu, jo iespējams vēlāk tur, ja kaut kas tur nesnāk, tu vairs nevarēsi atsaukties, ka tā kā es tur biju tur pirms 30 gadiem. Es biju tas džeks, nu tu esi tagad, tu esi šobrīd tas džeks, un man liekas, tas ir jāizmanto. Jā. Jūs iepriekš teicāt to, ka izglītība šobrīd ir daudz iespējas, šī tālmācība, vai šī izglītība ir uzskatāma par... kvalitīvai, nav tā, ka sportē tomēr ir jāziedo kvalitīvāku izglītību un jāpļaujas vienkārši to, ka karjerā viss izdosies, sporta karjera. Es varbūt šoreiz iešāks. Manuprāt, sports tevi arī diezko disciplinē un norūda un tevi sagatavo, tu tikai esi jau gatavs pēc tam dzīvē, tu izvēji daudz grūtākiem ceļiem nekā pārējie cilvēki un tu spēji pielāgoties tajā profesijai, kurā tu nonāc pēc tam. Bet tagad ir tiešām daudz iespējas, kā arī es izvēlējos to koledžas ceļu, ir diezko viegli apvienot skolu ar hokeju, jo tur jau visi, viņi visi jau ir pakārtojuši to pašam, par īsti neko nav jādomā, tu tikai un dari, ko no tevis prasa. Jā, es klausos un piegrītu, man liekas, ja ir šāda iespēja kā tev, kad, nu, kad ir nodrošināti visi tie apstākļi, tas vispār ir izcili un tur šī ir labākā opcija, bet skaidrs, ka atgriežoties pie Latvijas sporta, tad tas ir nu, grūtāk skaidrs, ka varas. Man arī lielākā daļa man bijušie komandas biedri mācījās paralēli. Un to noteikti var, bet atkarīgs, kas tev interesē. Un arī nu, skaidrs, vai tev ir svarīgi, piemēram, dabūt kaut kādu tur, nu, teiksim, tā papīru, lai tu pēc tam tev kaut kas būtu, vai arī tiešām nu, tā kā kaut kur iedziļināties un izprast. Bet tieši par tādām akadēmiskajām zināšanām, es domāju, ka ja tu esi visu to savu, esot sportista, esot profesionālā sportā, ja tu esi tāpat tās, nu,
interesējies, mācījies, sevi izglītojies un pilnveidojies jeb kādos citos sevi interesējošos veidos, tad tieši to akadēmisko izglītību, nu, tu viņu vari dabūt jebkurā brīdī, tas tu var mācīties jebkurā vecumā, bet vienkārši skaidrs ir jāizvairās maksimāli no tā, lai beidzot karjeru, lai nav šis, ko man darīt. Skaidrs, ka nevienmēr, ne, nu, tas akadēmiskā izglītība un tas papīrs tev noteikti palīdzēs, bet vai tas tev tā kā izglābs no tā, ja tu, ja tu vispār nezināsi, nu es nezinu. Cita domnīca. Ulu, iepriekš mēs runājām par to, un tu arī to minēji, ka tu no profesionālā sporta aizgāji, vai kā mēs to tagad dēvējam no sporta, no kamariņa sporta, tomēr aizgāji pirms pusotra gada. Kas bija pamatā tvai vēlmē to izbeigt? Man liekas, es jau iepriekš sarunas gaitā esmu tā pieskāršies, bet... Pirmkārt, jā, man vienmēr bija tā sajūta par to, ka man interesē ļoti daudz citas lietas arī, un es zināju, ka es nebūšu, tā kā, ka sports nebūs tā kā mana vienīgā karjera, un tad es vienmēr tā kā mēģināju būt godīgi pret sevi ar to, kamēr manī bija motivācija, kamēr es redzēju, ko es vēl varu darīt, kamēr man bija tie... nu jā, bija iekšās paciest visas tev sāpes un visu pārējo, kas nāka komplektā, un kamēr man bija jā, kamēr bija tā dzirgs to visu darīt, es turpināju un biju gatava tā kā stāties visam pretī, un tad kaut kādā brīdī salikās tā sajūta par to, ka pirmkārt jau tā arī, kā jau es pieskāros, tā nesakārtotība sporta pasaulē ar to visu, ka skaidrs viens ir, kamēr tev ir 19-20 un ap to vecumu, kad ir forši, ka tu var sportot un ir kaut kādas vēl tur naudas un viss forši, bet tajā brīdī, ka tu jau esi nu, reāli pieaudzis cilvēks, tev ir kaut kādas savas atbildības un visu, un ka tu saproti, ka nu kā, nu, tu esi uz darbu, ka tu par to gribi saņemt attiecīgu atalgojumu, ka tu saproti to, ka tu it kā izdari savu darbu, bet nevienmēr saņem, un tad, nu, un vispār tā visa sistēma, ka tie noteikumi ir ļoti neskaidri un mainīgi. Tas bija tāds viens, ka tev arī diezgan ļoti zūd motivācija, ka tu zini, ka neskatoties to, ka tu izdarīsi varbūt visu, ko tu vari, nu, tas neattaisno tās cerības, un ņemot vairāk, jā, ka mani interesēja vienmēr arī ļoti daudz citas lietas, man bija kaut kādā ziņā bailes dažreiz par to, kas nokavēšu, kas nepaspēšu izdarīt kaut ko citu. Un tad kaut kā tas ļoti organiski nonāca pie tās sajūtas. Tā nebija arī pandēmijas laiks? Nē, bija jau beigusies pandēmija, un es kaut kā ļoti organiski nonāca pie tā, kas bija tādā brīdī, kur es it kā es pat teiktu, ka es jau biju uzkrājus kaut kāds vajadzīgās zināšanas un pieredze, lai zinātu, ko mainīt, lai es arī uzlabotu savus rezultātus un varbūt sasniegtu vēl kaut kādus mērķus, kas man bija padomā. Bet tāpat laikā es sapratu, ka man vairs tam tā kā, nu, nav iekšās, teiksim tā, un pēkšņi man kaut kāda īstenībā, es, man liekas, neesmu to minējusi nekādās intervijās, ka man atnāca tā sajūta tiešām par to, kas ir tas sports, un tad es sapratu to, nu, ka tā tomēr ir izklaides industrija, un tas kamaniņu sports, lai cik viņš būtu skaists un interesants, viņš tomēr ir nepopulārs sporta veids, un tad man kaut kā salikās, ka es visu savu mūžu esmu cīnījusies par sekundes tūkstošdaļām, un tu tā kā dari tur visu, ko var no sevis, un beigās, ka tas, nu, ka tādā globāli, ja tu atzūmo to visu un tajā pasaules līmenī, kuram interesē tās tavas tūkstošdaļas. Nu, tas nekādā veidā nav slikti, bet es vienkārši sev pieķēru pie tādas domas un man kaut kā pazuda tas svarīgums. Man likās, kas nedara kaut ko, kas man būtu tik tā kā būtiski. Un tad, nu jā, sapratu, ka skaidrs, ka jebkurā sportā un jebkurā lietā, ko tu dari, tu iedziļinies līdz tam pašam kodolam un tev tā liekas svarīgākā lieta pasaulē. Un arī man tā bija 18 gadus. Un tad vienkārši es pēkšņi, jā, kaut kā salikās un sapratu, ka ir vēl citas lietas. Nu, bija tas, ko mums tiešām šajā reizē ir izdevies izveidot
kontrasts, jo Dans ir tieši, nu viņš ir iekšā, viņš ir piezilmojis. Viņš ir piezilmojis un tas ir forši, un es arī biju tur, un man liekas, tieši arī es pat teiktu, ka man tas vecums 18, 19, 20, 21 arī bija tas, kur es biju tā iezūmojis, un ko liekas, un ka tas ir jābauda, un tas ir forši. Dana atgādina, lūdzu, kad hokejistam beidzas karjera? Ja man šeit, ka mums ir bijuši Latvijā arī tādi, kas saka, ka viņi to ir beigs, bet viņiem tāds arī ne vēl vienu gadiņu. Nu jā, grūti, ja man šeit ir pabeigt, jo kā tu pabeidzi atpakaļ, grūti ielikt un vēl paspēlēt. Tā kā tas ir, man liekas, liels solis pabeigt karjeru un ielikt kaut kur citur vēl. Tā kā es pat nezinu, tas katram ir atsevišķi. Jo tev kāda smagāka trauma, tad tev sanāk, ka ātrā pabeig karjeru, jo tev ir sanācis izvairīties no traumām, ja tu vari ilgāk paspēlēt. Tā kā tas katram vairāk individuāli ir. Un kā mēs noskaidrojam pirms rādījuma, tev šobrīd ar traumām nav? Jā, es teicu, es esmu stiprs un man traumas nav. To mēs droši vien tev novēlam arī nākotnē, ja mēs runājam par to, kas iepriekš motivēja Ulu, kas tev motivē šobrīd? Vai tas ir tas rimbulītis uz galda vai vēl kaut kas cits? Nu, gan gribas arī sasniegt savus sapņus, kā teikt, viens no sapņiem tagad piepildīsies spēlēt izlasē savu fanu priekšā. Vēl pats bet lielākais. Bet tas piepildījās diezgan ātri, nu, salīdzinoši ar citiem. Jā, un tas man arī tā kā deva varbūt mazliet vēl motivāciju, ka viss ir iespējams un tik ātri, tā kā es teikt mēģinu turpināt sapņot un tikt uz NHL, tas tā kā mans nākamais solis un es to tā kā arī katru dienu tad uz to strādāju, sanāk. Katru dienu, bez pauzēm? Nu jā, tas ir sanāk, tie jau atpūties, tu arī it kā strādā, tev atpūtini ķermeni, bet tagad pēc šī čempionāta pat īsti nesanāk atpūsties tev, sanāk, šodien no rīta tev jāaiziet uz vienu vietu, vakar mēs bijām uz Valmieru, jābrauc šodien uz rādiju, un tas tā diena paiet tik ātri. Interesanti, kur ir tie, kas brauc, jo tad, kad mēs sākām veidot šo raidījumu, ļoti daudz no hokejistiem atradās laukos šajā nedēļā. Nu jā, tas uzmēr to, ka ne visi brauc. Jā, es esmu tas jaunākais spēlētājs no bieži. Dabu un uzmanu no ģenerāla menedžera, un viņš saka, ka neviens negrib neko braukt. Tu esi jaunākais, un tev ir jābrauc. Toties tev lieliski iespēja uztrenēties arī šādos formātos, jā, ne tikai uz Latvijas. Jā, tā kā izbaudu šo mirkli, jo nezinu, vai vēl kādreiz tuvākajā laikā kāds tāds panākums sanāks, tā kā jā, cenšos kaifot katru mirkli. Vai sanāk, tev būs jāatgriežas tādā kā realitātē? Nu jā, un tagad sanāca spēlēt Latvijas fanu priekšā tik labā atmosfēra, un tagad pat nezinu, kā būs aizbraucot uz Ameriku, ka tur viss uzreiz būs pilnīgi savādāk, tur klusi skatīsies, un pat nezinu, kādas sajūtas pēc tam būs. Varbūt var ielikt austiņās, ierakst kaut kādas stundu Latvija, Latvija. Spēlēt ar austiņām, ka tur bļau Latvija. Tā ir motivācijai. Mēs runājām par fiziskajām traumām, bet kā ar psiholoģisko noturību, vai to kāds sportistiem palīdz uztrenēt un noturēt, vai tas ir jādara katram pašam savā galvā strādājot ar sevi arī psiholoģiski? Tas droši vien atšķirās arī, nezinu, kā jums varbūt ir tagad un skaidrs, ka arī vispār mūsu pasauli un laikmets iet uz priekšu tieši runājot par visu psiholoģisko aspektu. Nu, manā gadījumā es teiktu, ka varbūt man nebija tik daudz fiziskās dotības, bet es izvilku daudz ko tieši ar to savu psiholoģisko noturību un kaut kādu to. Tāpēc arī kamēr es sportoju, nu, es kaut kā diezgan labi tiku galā tieši mentāli ar to visu. Un man pat kaut kāds bija tas brīdis, kad arī, man liekas, tie paši varētu būt 18, 19, tas, ka man pat arī bija kaut kāda iespēja un piedāvājumi iet pie psihologa sportu, man pat bija tikai, man bija bailes, jo man liekas, man vēl sākšu kaut ko runāt, kaut ko domāšu, kaut kur aiziešu tur, kur nevajag, un sačkarēšu savu prātu, lai gan, protams, es tik uzskatu, ka tās ir muļķības, vai tas man būtu palīdzējis, es nedomāju, bet es noteikti domāju, ka nu, jebkurš sportā, nu, jebkurš veids, kas tev var palīdzēt, jā, tas noteikti ir jāizmanto, un tāpēc arī tagad sporta psihologs, man liekas, tas jau būtu tāds must have tagad sportistam, jo, nu, tiešām tas, ko tu īstenībā vari izdarīt, tad, kad tu saliec savu galvu kārtībā, ja tu pats apzinies, ko tu dari, un pats sev tici, un tad jau tur var arī vispārējo izdarīt.
Jā, nu, man liekas, mums komandas sportā ir vieglāk, ja tu esi viens pats, tad tev tā kā apkārt nav tik daudz palīgi. Mums komandā sanāk, mēs viens otru psiholoģiski mēģinām tā kā pacelt uz augšu, kaut gan tu arī zini, ka tas otrs spēlētājs tavu vietu var dabūt komandā, tā kā tas ir tā divpusēji. Jā, tā kā tev tur kā kura mirkli, tas ir vairāk jūtams ārzemēs, ka cilvēki negrib, lai tev vietu, un tad viņi tev mēģina tā kā pielikt kāju, un tad tev jābūt vairāk psiholoģiski stipram. Un bet tas arī caur tiem brīžiem izejot tev padara stiprāk, un mums arī sanāk, ka vairāk ir treneri, kuri ir tā kā psihologi, tā kā... Bet man, es nezinu, man sanāc viss dzīvē diezko viegli, tāpēc nav nekādas psiholoģiskas problēmas bijušas īsto. Nu, es pat laikam vairāk šo skatītos, jā, grākas arī domāju, ka nav problēmas, tā tad nav ko risināt, bet tagad iedziļinoties vairāk šādās dažādās tēmās, ka es vairāk to skatos, kā tu vari vēl uzlabot savu sniegumu, jebkurā, tā kā vispār, jebkurā profesijā, jebkur, ja tu māki strādāt ar sevi un savu galvu, ka tā kā tur vēl ir ko rakt, tā kā, ja tev, piemēram, liekas, ka, nu, tu esi varbūt sasniedz kaut tur savu fizisko maksimumu vai vēl kaut ko, ka tā kā tev tajā galvā ir vēl tik daudz, vēl, kā uzlabot savu sniegumu. Jā, interesanti paklausīties. Vai ir kaut mācīties, jā. Man šeit kā ir lietas, kuras noteikti mēs varam paņemt līdzi arī savai tā, kā mēs to saucam, parastajai dzīvei. Oh, jā. Un kaut ko no šīta sporta visu pielāgot. Cik daudz tev ir šīs parastās dzīves šobrīd? Man tieši pašlaik ir diezgan maz. Es tā arī šodien pirms radiem tā padomāju, ka šito laikam ir pēdējais tas pasākums, kur iešu, jo... Draugi raksta, grib iziet ārā, es saku, oj, diemžēl šodien nevarēšu jāiet tur, un tā gribēs vairāk pavadīt laiku ar ģimeni un draugiem, jo gada laikā sanāk vairāk dzīvot pa ārzemēm vienam pašam, un tad tu atbrauc uz Latviju, gribēs to laiku vienkārši atpūsties un pabūt ar draugiem. Un nesatikt komandas biedrus, piemēram? Nu, ir jau tā, ka tos draugus atrodi tajās komandās un sanāk, tu tos iepriekšējām komandas biedriem tu gribi satikties ar tiem, kuriem tagad tu jau visu laiku spēlē. No tiem tu gribi atpūsties, bet satikt tos iepriekšējos komandas biedrus un draugus. Noslēgumā, noslēdzot šo citu domnīcu, paldies pirmkārt jums abiem par to, ka viesojāties, bet noslēgumā es gribētu, lai jūs varbūt iztēloties tādu pusaudžu sevi. Daram nav tālu jāiztēlojās, bet kas būtu tas, ko jūs ieteiktu jums vairāk katram pusaudzim, kas šobrīd tiecas uz sevis tā kā nospraustiem mērķiem sportā? Mans ieteikums noteikti būtu... ņemt tos grožus savās rokās, nu tā kā apzināties pēc iespējas ātrāk un patiesāk to, ka tu pats esi tas savas dzīves noteicējs un pats savas karjeras noteicējs, un jo vairāk tu pats uzņemsies šo atbildību, nevis būs atkarīgs no dažādām likumsakarībām un apstākļiem, pats meklēs tur to savus veidus, gan kā attīstīties, gan kā, ja tev vajag treneru, tu viņu meklē, ja tev vajag fizioterapeitu, tu viņu meklē, nu tā tālāk, un tu pats mēģini sevi izprast un saprast, ko tev vajag, jo mēs tieši tas pusaudžu vecums ir tāds, ka tu esi pieredzis līdz šim klausīt, ka tev vienmēr kāds ir jāklaus, un visi zina labi. Un tad tas būtu mans aicinājums, ka ir pienāk brīdis, ka tu pats zini labāk. Piekritīšu tam arī. Es laikam ieteiktu nebaidīties kļūdīties, jo cik es Latvijā tādi, es nezinu, vēl vecāki treneri, kuri ir diezko dusmīgi, un es paskatos, ka daudz bērni ir baidās kļūdīties un varbūt riskēt kādā brīdī. Bet kā es pats tev pasaku, nu, tu kļūdīsies, tāpat tev īsti nekas daudz nemainīsies, tu kā iemācīsies un paliks stiprāks. Varbūt tev sanāks, ka visa publika uz tev pastīsies un nu, būs tā nērti, bet tu nākamreiz zinās, tu jau tajā situācijā būs tikai bijis un tu pieņems citu lēmumu. Tā kā es laikam ieteiktu nebaidīties un vienkārši darīt. Es jūs biju gatavu laist prom, bet tomēr šis man atgādā divas jautājumas, ko es vēlēs uzdot. Vai mēs varam šos vecās skolas trenerus kaut kādā veidā mainīt? Vai, sakars, jāpiet laikam un...
Nu, īstenībā, paskatoties uz visām mūsdienu problēmām Latvijā, tu man liekas, ka tikai jaunā paudze var visu uzlabot. Tas man šī brīža kaut kāds sajūta, tāpēc arī par treneriem. Nu, viens ir tas, ka mums būtu jāmēģina noturēt pēc iespējas tie sportisti, kas beidz savu karjeru noturēt šeit Latvijā. Nu, jā, mums kaut kā jāmēģina veicināt, lai tiešām tie jaunieši un vispār cilvēki, nu, ka grib kļūt par tiem treneriem. Jā, man tieši par šo slēmu sanāca vakar, braucu mašīnā kopā ar Hariju Vitoliņu, un viņš teica, ka tā ir paiedām vislielākā problēma Latvijā, ka tie latviešu treneri nāk uz semināriem, bet viņi domā, ka viņi zina vislabāk, un ka viņas ir grūti tā kā pārmācīt, kaut ko iemācīt. Ka viņš runā par fizioloģisko pusi, ka par to nevienam neinteresē, tikai grib redzēt tos uzdevumus, kas jādara uz ledus ir, bet ka otra pusi īsti viņi nav interesēti, jo viņi domā, ka jau paši zina labai. Tā kā, cik es sapratu, ka treneris Vitoliņš mēģinās teikt kaut ko tajā ziņā pamainīt, un ceru, ka viņam arī sanāks. Jā, uz šīs dos mēs arī radījām citu domnīcu noslēgsim. Paldies tev, Ola, paldies tev, Dan, un vēl veiksmi tev tavos panākumos, tavos mērķos un tev tavā parastajā dzīvē, ko mēs tagad izdzīvām. Tas būs kaut kas, ko es paņemšu līdz. Paldies. Jā, paldies jums. Paldies arī tev, kas skatījies šo redzījumu cik domnīca. Iesaistītās personas mēs visicamāk ieliksim kaut kur titros, jo es neesmu viņus pierakstījusi vai pārkopējusi. Paldies tev, kas skatījies. Un ja nu kas, sazinies ar 5LV.